Pirmdienas rītā sniegs un aplodojums apgrūtināja braukšanu gan uz valsts galvenajiem autoceļiem, gan uz reģionāliem. Tāpēc autoceļu uzturētājiem darbs jau bija jāsāk 4:00 no rīta. Uzturētāji situāciju uz autoceļiem raksturo kā ierastu novembra beigām un decembra sākumam, taču autovadītājiem vajadzētu pārslēgt domāšanu jau uz ziemas braukšanu. Kamēr jūs guļat, mēs strādājam, un tad, kad jūs strādājat, tad mēs guļam. 4 stundas guli, 4 strādā. Tās ir darba ritmas sniegatīrāmās mašīnas vadītājiem, kad jātīra un jākaisa autoceļi. No šī gada dienas darbiniekiem autoceļi jākaisa šaurākā platumā, lai sāls mazāk kaitātu dabai. Ziemas uzturēšanas sezona sākās 16. Oktobrī, bet intensīvākie darbi tikai tagad. Tad, kad ir mainīgi laikapstākļi, kad naktī ir mīnus grādi un rīta stundās jau ir plus grādi, tad var veidoties šis melnais ledus, kas ir neredzams. Un līdz ar to jābūt īpaši uzmanīgiem tieši šajās akrajās rīta stundās, kā arī šis melnais ledus galvenokārt veidojās uz tiltiem, uz pārvadiem, kā arī ceļa posmos, kas ir gar ūdens tiltnēm un mežainā apvidū. Jāatzīst, ka sniega sega uz ceļiem var būt mānīga. Grūti apjaust ceļa aprises, kas rada risku saslīdēt un nonākt grāvī. Kā RTV ziņām vēstījuši skatītājiem, šajās dienās daudz viet pamanītas mašīnas, kuras noslīdējušas no ceļa. Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā stāsta, ka tuvākajās dienās autovadītājiem jābūt īpaši piesardzīgiem. Šodien jau vakar pusē ir sagaidāms valsts austrumos ne tikai kā melnais ledus, bet arī kā sasalstoši nokrišņi, tas nozīmē, ka mums būs lietus vai, piemēram, smidzināšana pie negatīvām temperatūrām, tātad nonākot līdz zemei, šis te mitrums nokrišņu piesals un veidosies aplodojums, kas būs ne tikai uz ceļiem, bet arī, piemēram, koku zariem un vadiem, tātad varētu būt kādu papildus traucējumu. Protams, darbs ceļu uzturētājiem neapstāsies arī šonakt, taču nereti viņu darbu traucēs steidzīgie autovadītāji. Ieslēgts pagrieziens un iet man garām. Viņi bija vienkārši pieraduši, ka viņiem ir priekšroku, viņi nepazīst, ka tikai esīties uz ceļu. Un pārsvarā šādi rīkojās kurjeri, jo viņam ir jāsteidzās un viņam ir uzspļaut uz pārējiem ceļu dalībniekiem. Kopumā autoceļu uzturētājiem ir 600 ziemas sezonas tehnikas vienības, kuras var iesaistīties darbos. Šonakt strādāja ap 100. Ja sniega intensitāte palielināsies, ielas tīrī tiks sūtīts lielāks apjoms tehnikas. Tikmēr jaunākās prognozes liecina, ka decembra pirmā puse būs augsta. Savukārt nākamās nedēļas beigās atsevišķās vietās valsts austrumu rajonā var būt līdz pat mīnus 25 grādiem. Lotārs Zariņš, Rens Žagariņš, RTV. Smiltens Posteņu un dzēsēji glābēji šoreiz gan nav devušies uz izsaukumu, bet uz mācībām, un kopā ar viņiem arī Posteņu komandieri. Bet lai arī mācības, tāpat kā reālā ugunsgrēkā, galvenais ir laiks. Jūs ar Nauri, mēs ar priekšnieci. Un, protams, pirmais jautājums jau ir puišiem, kā tad bija uzņemt ziņu, ka viņa komandieri būs sieviete. Ar puķiem sagaidījām. Jā, un kad tā pienākās, ka ja sieviete, tad pienākās ar puķiem. Ir pavisam savādāk. Jā, ir vieglāk. Jā, liekas pagaidām, kad sieviete mums ir vairāk tā kā testiņus dod, mēs esam gudrāki pat palikuši jau. Tikai labi pozitīvs vārds, es pateikšu vārdu. Komunicēt vieglāk ir. Es arī esmu ļoti prasīgi, bet manuprāt, šinī darbā man kā vadītājai svarīgākais ir, lai mums būtu laba komanda, komandas darba veidot. Tikai runājot un savā starpā komunicējot, tas var notikt. Es nevaru atnākt un diktēt savus noteikumus. Mums ir jāsastrādājas. Vērojot mācības var tikai apjaust, cik tomēr fizisks smags ir glābēja darbs. Pirmkārt jau pats aizsargtērps viens sver 16 kg plus vēl ekipējums. Un kur nu vēl smagās šļūtenis? Es nav svērs, tā kolēģi paši saka, ka diezgan varētu kādu būt 8 kg. Pēc sajūtām jau nav, bet ja pilna rūdina viņa ir, un tad savs 100 kg varētu būt. Bet sievietei tomēr tas ir jādara. Ja ir šādā amatā, ir jādara.
Atlaides nebūs. Nepieciešams nepārtraukti uzturēt sevi fiziskajā formā. Ko es arī intensīvi katru dienu daru, skrienu. Vakaros tas ir planks, ar ko tu stiprini visas muskulatūra grupas. Izvēle būt ugunsdzēsības dienestā Inetē ir bijusi apzināta, jo jau bērnībā bija sapnis par profesiju formas tērpā, un arī viņas brāļi strādā ugunsdzēsības dienestā. Un viņa pirmais jautājums par māsas izvēli savā ziņā bija likumsakarīgs. Tu zināji, ka tev būs jāiet ugunsgrēkos un glābšanas darbos jāpiedalās? Jā, zināju, nebaidos. Viens no brāļiem ir ugunsdzēsējs, glābējs, vada komandieru vietnieks, un otrs brālis ir ugunsdzēsējs, glābējs, autovadītājs, kurš dienestu ir pagarinājis, lai redzētu, kā māsē veicās. Tas, ko var nākties pieredzēt šajā darbā Inetai, bija skaidrs, jo 11 gadus viņa bija sakarpunktu dispečers, strādājot gan Alūksnē, gan Valmierā. Tālāk sekoja mācības civilās aizsardzības un ugunsdrošības koledžā. Jau ar domu par karjeras izaugsmi. Bailes negāja pa priekšu. Bailes gāja nopakaļ. Vispirms bija tā pārliecība, ka es to varu un es to gribu. Un, tad zvaigznes sakrita un es arī šeit nonācu. Lai arī ugunsdzēsēji glābēja darbs ir fizisks smags, tomēr sievietei šajā matā esot arī kādas priekšrocības. Tā loģiskā domāšana un arī tā spēja, prasme darīt vairākas lietas vienlaicīgi, jo mēs spējam reaģēt stresa situācijās un to pierāda arī, piemēram, mūsu kolēģis zvanu centrā 112. Jā, mums ir arī kolēģi vīrieši zvanu centrā 112, bet tomēr šo daudzo gadu pieredze pierāda to, ka šajā te stresa situācijā izturīgākas ir dāmas, tieši pieņemot šos zvanus, šos te nelaimes saucienus. Ugunsdzēsēji glābēji profesija tiek vērtēta kā viena no vīrišķīgākajām, jo nenoliedzam, tajā ir vajadzīgs nevien fizisks spēks, bet arī spēja būt morāli stipram. Cilvēku glābšana. Cik spējīgs tu būsi izglābt to, iznest ārā to cietušo, glābimo, tas būs tas grūtākais. Un pirmais, vai ieiet tai piedomotā vidē. Ja viņi to pārvarēs, tad būs viss kārtībā. Pēc viss izstās, ka būs viss kārtībā. Tas arī nebaida. Būs, iešu, darīšu. Es nepieļauju domu, kad kaut kas varētu noiet greizi un es varētu to latiņu nenoturēt. Ugunsdzēsības un glābšanas dienestā vērtē, kas Miltens Posteņa komandies piemērs, varbūt būs mudinājums arī citām sievietēm izvēlēties glābēju profesiju. Taču ir kāds jautājums, kas būtu jārisina, un tie ir daudzos ugunsdzēsēju depo sadzīves apstākļi. Ja tu atbrauc pēc smaga ugunsgrēka, un tu pat nevari īsti tādos normālos apstākļos nomazgāt to smagumu nost, tad tas tomēr, manuprāt, ir arī tāds nozīmīgs arguments. Bet Miltens Posteņa komandierei Inetai Blusai Blusiņai ugunskristības šī vārda tiešajā nozīmē vēl ir priekšā. Taču viņi ir pārliecināti, ka tam ir gatava. Gunta Matisona, Emats Osakovskis, RTV. Neierasts krāsu paletes sprādziens uz audekla, kas te jūs katru atstās meditatīvu vai apreibinošu sajūtu. Tā raksturojama Jāņa Krampes darba izstāde atskats tagadnē, kas vienaldzīgu neatstās nevienu. Šis ir tāds atsvaidzinājums pelēkajā rudenī. Ļoti košs krāsu sajaukums, tāds atspirdzinājums dvēselei, jo pirmkārt nav nekas noteikts, te ir vairāk tu gūsti emocijas, un nekoncentrējies ne uz nosaukumiem, ne uz priekšmetiem gleznās, bet tieši uz krāsu. Manuprāt, daža glezna ir diezgan tāda sava veida hipnotizējoša, tāda ievelkoša, varbūt pat arī tāda uzspridzina kopumā visu to skatu. Un, tas ir kaut kas savādāks. Šī tehnika, man tā liekas, šeit ir viens noteikums, kad nav noteikuma, kad tu vienkārši esi atbildīgs pats par to, lai tu aizvesi savu zīmējumu sev vēlamajā virzienā. Man patīk šis tieši mākslas virziens, kad nav noteikumu no vienas puses. No otras puses tev ir atbildība pašam pret sevi, lai tas viss tiktu novests līdz tam, lai tev pašam būtu prieks par to, ko tu esi radījis. Jānis ir tāds ļoti kolorīta personība. Viņš ir emociju cilvēks, un tās emocijas izpaužas šeit, uz audekla. To var, manuprāt, ļoti labi redzēt. Un katrs var būt iespaidu arī, kāds viņš ir kā personība. Un es domāju, tik cik krāsa, tik arī viņam ir to šķautņu. Par cik viņš arī ir tā paceļojis pa pasauli un iepazinis mākslu ir tieši pasaulē, ne Latvijā. Tad arī tas skaidri atklājās. Jānis Krampe ir Madonas novadnieks, mākslinieks, kurš reizē dzīvo gan Liezeres pusē, gan Rīgā, kur atrodas viņa darbnīca. Daloties savā mākslas ceļā, viņš uzsver, ka ikvienam ir talants, vien nevajag baidīties. Es arī daudzās meistarklasēs esmu saskāries ar to, kad cilvēki saka,
ārprāts man nesanāk, es negribu. Un parasti tiem cilvēkiem ir vislabākie zīmējumi. Tā ir kaut kāda, nezinu, maģija, bet to es esmu ievērojis, ka tad ir parasti visi tādi foršākie zīmējumi. Tāpēc tāds izstāde aicinājums, ka cilvēki var vienkārši gūt gandarījumu zīmējot. Tāpat tā kā braucot ar riteni vai slēpojot. Tādēļ apgūjis pastiprināti radošumu un mākslas terapijas kursus, savas zināšanas viņš nodot tālāk, atraisot cilvēkos viņu radošumu caur mākslu. Tas nav nekas nopietnas. Tā ir tāda spēle, krāsu spēle un gandarījuma avots. Protams, reizēm zīmējot tur jāaiziet cauri visādiem tur zemūdens akmeņiem, bet gala iznākums to atsver vienmēr. Un ir tāda zīmējuma, kur tur viņi vairākās kārtās, tad viņi turpina un turpina, un tas, kad tu aizvedi viņus līdz tam, kad tu redzi to, kas tev patīk, tā ir kolosāla sajūta. Tas ir to vērts. Vairāk nekā 60 Jāņa Krampes darbi patreiz skatāmi Madonas muzejā, kas pēc mēnesi ilga pārtraukuma atkal vēris durvis apmeklētājiem, tiesa stingri ievērojot ierobežojumus un saskaroties arī ar virkni jautājumu. Muzejiem ir ļoti grūti saprast, kā drīkst laist apmeklētājus. Esmu arī dzirdējusi, ka ir sanākusi šī saķeršanās muzejniekiem ar apmeklētājiem. Tad tas ir tāds viens no tādiem sāpīgajiem jautājumiem. Protams, mēs esam priecīgi, ka mēs esam atvērti kaut vai individuālam apmeklētājiem, ka uz muzeju drīkst nākt, ka šīs izstādes, kas ir sagatavotas, drīkst apskatīties, un mēs varam pamazām plānot arī to nākamo gadu. Un ceram, ka tās nākamā gada izstādes nebūs atkal jāpārceļ par mēnesi, par diviem, par trīs. Muzeju darbinieki, ko uzsver arī kultūras ministrs, lielākā daļa tiešām ir vakcinēta gandrīz 100%. Tas nozīmē, ka mēs cenšamies piedāvāt šo pakalpojumu droši un droši uzņemt arī apmeklētājus. Jāpiebilst, ka šobrīd līdz ar Jāņa Krampes darbu izstādi, kas apmeklētājiem būs pieejama līdz pat gada nogalei, Madonā skatām arī privāta pūču kolekcija un citas ekspozīcijas. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.